Re, viss ēters ir te! Saistībā ar nelīderīgu valsts naudas izlietošanu un iespējamu krāpniecību vairākos veselības ministrijas īstenotos iepirkumos ir sāktas dienesta pārbaudes un tiek pieļauta vēršanās tiesību aizsardzības iestādēs. Veselības ministri Ilze Viņķele savai priekšgājējai Andai Čakšai pārmet politisko ietekmēšanu vairāku miljonu vērtos informācijas un komunikācijas tehnoloģiju projektu iepirkumos un plašāk Vita Anstrate. Veselības ministrei Ilzei Viņķelei radušās aizdomas par savas priekšgājēja Sandas Čakšas vadībā īstenotiem diviem negodprātīgiem vairākus miljonus eiro vērtiem informācijas un komunikācijas tehnoloģiju iepirkumiem. IKT projekti ir ļoti politiski ietekmēti un faktiski tā vadība lielākoties notiek caur politisku ministra biroju, ir pamats apgalvot, ka iepirkumu procedūra tika izvēlēta tāda, lai būtu faktiski zināms piegādātājs. Tātad ierobežota konkurence. Runa ir par 1,5 miljonu eiro vērto obligātās veselības apdrošināšanas sistēmas ieviešanu, ko finansē valsts budžeta līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Otru projektu līdzfinansē Eiropas reģionālās attīstības fonds, un tā vērtības sasniedz 3,5 miljonus eiro. Konstatēts, ka par vairāk nekā 300 000 eiro iegādātas informāciju tehnoloģiju iekārtas, kas ir daudzkārt jaudīgākas nekā nepieciešams. Vēl šaubīgi esot citi darījumi par 600 000 eiro, bet par daļu no iegādātajām licencēm ir aizdomas, ka tādas nemaz nepastāv, citas esot iegādātas par sadārdzinātām cenām. Šajos projektos jaušās ļoti, ļoti nopietna politiska intervence, jo faktiski ir bijis tā, ka pēdējo 2 gadu laikā IKT projekti veselības ministrijā un iestādēs ir ļoti būtiski, kā saka, pieskatīti no ministra biroja. Latvijas televīzijai zināms, ka runa ir nevien par iepriekšējo veselības ministri Andu Čakšu, bet arī viņas biroja padomnieci Ilzi Āboliņu, kas bija Čakšas padomniece e-veselības un IT jautājumos. Čakša Viņķeles teikto sauc par viltus ziņām. Es vienmēr biju pirmā, kas runā par caurspīdīgumu un efektīvu naudas izmantošanu. Man šajā gadījumā tas izskatās vienkārši pēc tādas piesakšanās tam, ka nav reālu rīcību. Vita Anstrate, Andris Sārma, Latvijas televīzija.